Kāds skaists rīts. Oh, labrīt, draudziņa. Kā tev iet šorīt? Labrīt arī tev, Maimo. Tu izties tāds samiegojies. Vai tu gatavojies ēst brokastis? Wow, Maimo, tu viss izbiri pa zemi. Nekas, Maimo, dažreiz gadās. Labi, ka mums ir brum-brum putekas sūcēs. Maimo, tev ir bail no viņa? Nekas, pasauksim viņu palīgā. Maimo, viņš ir pat ļoti mīļš. Bet, lai strādātu, viņš ir jāpieslēdz pie elektrības. Ar astīti. Nu, redzi? Pēc tam mēs paņemam snuķīti un palīdzam viņam atrast visus netīrumus. Bet atceries, tas, kas uz zemes, tie ir gardumi tikai putekssūcējiem. Labāk tos neēst, Maimo. Tad var rasties sāpīti tev vēderā. Nu, ko esi gatavs? Pamēģini tagad tu. Aiziet, Maimo. Lēnām un rūpīgi. Palīdzi brum-brum putekssūcējiem apēst visus gardumiņus uz zemes. Wow! Maimo! Redz, Maimo, iesūca tavu bumbiņu. Tāpēc vienmēr atceries, katrai lietiņai sava vietiņa, vai ne? Man tas vienmēr jānoliek vietā. Bet, Maimo, nekas nesatraucies, es tev palīdzēšu izvilkt no putekssūcēja vēdara tavu jauko bumbiņu. Tā, vienmēr atceries, pirms darbojies ar elektroierīcēm, pārbaudi, vai tās ir izņemtas no elektrības. Elektrība ir atslēgta. Tagad taisīsim putekssūcējiem vēdaru vaļā. Hop. Paskat, Maimo. Lūk, kur arī tava bumbiņā. Nedaudz putekļaina, bet vesela. Lūdzu. Nu ko, saliksim visu atpakaļ vietiņā. Un ļausim arī putekssūcējiem iet atpūsties. Viņam bija lielas sātīgas brokastis. Maimo, mēs pat neesam vēl iekoduši. Labu apetīti tev. Ups! Vai, Maimo, es laikam arī esmu vēl nedaudz samiegojies. Bet priekš šī darba gan nesauksim mūsu brum-brum draugu, vai ne? Šeit mums noderēs lupatiņa. Kārtīgi visu satīrīsim. Nu, draudziņ, labu rītu arī tev un jauku dienu!